15. Lasa Aleksandrs Kūlainis. Tas notika taizemē, kur vālods reiz ganīja govis. Viņa bija salasījis visas mušas, toreiz viņu bija vēl maz, sapakājis tās vienā maisā un silpodama šūpojās lokanā bērza zarā, jo govis mierīgi gremoja siltajā saulē, kas viņas trenca, mušas dūca pa maisu. Bet mušu dūkšana ir bīstama, es domāju, tikai priekš ganiem, jo viņa tos viegli iemidzina. Citādi jau miegs pats par sevi ir veselīgs un lai Dievs dod visiem labu miegu. Bet vālodzē būtu bijis labāk, ja viņa būtu maisu pakārusi tālāk nausīm nost, tad viņa daudz priecīgāk svilpotu bērzos. Jo agrāk viņas balsesot skanējis tik līksmi kā eņģeļu mēlīte. Bet kā tagad skan eņģeļu mēlītes, to laikam zina tikai debesīs. Vālodze aizmigusi. Vēzis tad bijis vislielākais progresists. Noskatījies, kā vālodze aizmieg, tas klusām uzrāpies augšā un pārgriezis ar šķērēm dusušo maisu. Mais plīsis ar tik briesmīgu sparu, ka vēzis atšubeniski nogāzies lejā un lauzis kaklu, un no tā laika izvērties par vislielāko atpakaļ rāpuli. Bet mušas izklīdušas pa visu zemi, un vālodze vēl šobaldien raudādama cenā govis. Tai zemē, kur vālodze ganīja govis, reiz dzīvoja gudrais. No kā viņam bija dota gudrība? Vai no saules, vai no zvaigznēm? Tas bija izaudzis zemes visklusākā galā, tumšā meža malā. Viņš dzīvoja klusā namā, kura logus aiztina meža apiņi. Pagalmu pārauga biezi virši, tikai reti soļi bija ieliekuši viņu brūnos zarus. Viņa namā krita gaisma no augšas. Tur viņš sēdēja dienu un nakti pie atvērtā salma lūka kā debesvārtos un runājās ar saulēm un zvaigznēm. Viņš dzirdēja pasaules žvingstam, redzēja astes zvaigznes kā milzīgi greznus pāvus staigājām pa debes lauku, un viņa galvā rindojās nepārredzamas skaitļu rindas. Viņš tās rindoja un saistīja brinšķos veidos. Skaistas bija šās zvaigžņu bildes, kā debes naktī, un viņas nevarēja būt citādas, jo tā vīra dvēsele bija zvaigžņu atspīdums. Katrs debes stars krit viņa sirdī kā atvērtā ziedā, jo viņš nebija cits, kā silā izplaucis saules puķa zieds. No kurienes saules puķei smagi galva pilna zelta domu, no turienes bija viņa gudrība. Naktīs pa viršu teku, rasu netraukdama, atnāca dēkla klusajā namā. Viņa rādīja gudrējām savā rokā likteņa pavedienu. Viņš redzēja tur cilvēkus, satinošos iedomībā, neista gudrībā, kas zinekļa tīklā, redzēja, ka viņi mierīgi smaka šai šaurijās cilpās. Viņi paliek pat tukli un izskatās tik apmierināti. Nekustoties arvien paliek tukli, un sārtums uz viņu vaigiem ir nāves zīme, jo kas nekustas, ir nomiris, lai arī kā rozes ziedētu viņa vaigi, dēkla teica. Kā viņi var dzīvot tādā šaurībā? Miroņi mierīgi guļ savos kapos, un visšaurākais zārgs nespiež viņiem sānus. Tad viņa izcina no zīda nēsdod viņa laimes spūguli un rādīja gudrajam laimes cīvi. Tā bija skaista kā zaļa pļava, un pļava bija plaša kā debes. Laikam pati debes bija šī pļava, jo ļaudis tur staigāja starp saulēm kā bērni starp milzīgām purenēm, un matos viņiem mirdzēja zvaigžņu kroņi, it kā tie būtu dieva dēli. Kad gudrais to bija redzējis, viņš aizvēra savu zvaigžņu lūku, aizslēdza savu namu un gāja meklēt ļaudis. Gāja, nonāca lielā pelēkā pilsētā. Tā bija vislielākā pilsētā zemē, kur vēlods reiz ganīja govis. Šī pilsēta bija ievērojama caur to, ka gudrībai še nebija tempļi celti kā citās mūžīgās pilsētās. Gudrības
altāri šeit atradās taisņos ielām un tirgus laukumiem, kādēļ gudrība bija viegli visiem pieietama, un visi ļaudis bija gudri. Un par visiem valdīja viena gudrība 15. Šī pilsēta bija viena no laimīgākām pilsētām pasaulē. Viņa nepazina nezināšanas moku, nezināja atzīšanas slāpju. Ikatrā ielā spīdēja kā lukturis, ko gudrais naktsargs ik vakara aizdedzina 15. Ikatrs svaigs priecīgi smaidīja 15. Ik ielas stūrī stāvēja glīti koka altāriši, lēti izcirsti kākas grodi, uz viņiem nedegas svētā uguns, tie bija kā kurpnieku galdi. Tikās veltnes krēsls, pie viņiem bija mīksts, lai varētu kalpot gudrībai sēdu un zvilu, balts galdiņš, uz kuru stāvēja alskan un piens un medus un cāļa spārns. Kalpošana gudrībai bija sasniegusi visaugstāko vienkāršību, to varēja arī ēdot un dzerot. Un krēslā sēdēja apaļš vīriņš, tā vaiks spīdēja kā saule no gudrības prieka un galvits kā mēnesis no gudrības smaida. Ja piere nepazina grumbu, viņa acīs nekad nebija skatījusies nakts. Vienā rokā tam bija elkšņa kociņš, otrā rokā mas cirītis. Ar viņu stāvēja ļaudis, vīri un sievas, jaunekļi un bērni. Cik vectieri bija vai jauni, visiem uz lūpām bija gudrības smaids. Garām ejot, katrs labprāt piegāja pie gudrā un noskatījās, kā tas iedzēra malku salda alus, noslaucīja lūpas un galvu klanīdams sita ar cirīti kociņā un skaitīja. Cert, cert, ko es cert, 15. Ja kas netic, lai nāk skatīt, še būs atrast 15. 15 guļais noteica un smairīdams pacēla kociņu. Visiem vajaga pašiem pārliecināties, lai katrs nāk pats un izskaita. Tas atņem dvēselē šaubas un ienes viņā laimes mieru. Vienīgā ideja, kas cilvēkam var dot laimi, ir 15, lai katrs nāk pats un izskaita. Un ļaudis nāca, naivi smaidīdami, vilka ar pirkstu pa kokā ietirstām strīpiņām, un viņa mutes gavilēja 15, jā, kā tad 15, bet daudz jau vairs negāja skaitīt. Tie stāvēja aiz to mugurām, kam vēl bija palikušas azotes šaubas, un kas gribēja pieķert gudro viņa cirtienu skaitā, lai vienkārši atjaunot iemīlēto patiesību. Daudzi stāvēja šo cilvēku mugurām. Veci mierīgi sūt savus pīpes un pļāpāja šo un to. Skuķis grūstījās un smējās mētēdamas sātās bizītes un grauza riekstas un šķielēja uz zēniem, bet zēni lielījās, nu, zirāps 15, ko jūs vēl skaitāt kaitas. Bet gudrie basā umarīgi mierināja, lai pārskaita, tas iepriecina prātu. Un jaunas skuķītes gudri pīkstēja, es biju tikai 13 garus veca, kad pirmoreiz skaitīju, un man tūliņ iznāc 15, tāpat kā papam un mammai. Un paps teica, lai es tālāk vairs neskaitot, un tūliņ man šo garu svārkus. Un sveidienās pie mums nāk tik daudz viesu, un visi zina 15. Cik milzu soļiem gan attīstība iet uz priekšu, un cik tie zēni ir gudri, nez vai pavisam ir vairs muļķi pasaulē. Varbūt kaut kur uz laukiem, bet te jau nav. Un patiesi, te visi bija gudri, visi skaitīja 15. Reiz viens bija skaitījis 16. Bet tas bija sen nosmiets un aizmirsts pazudis kā makoņa ēna. Un, ja gudrais iedzēries kādreiz izcirta 13, visi tomēr skaitīja 15, jo nebija vairs šaubu, un katrs ņēma kociņu rokā ar pārliecību, ka viņā ir 15. Šis skaits mūžam dūca ļauž ausīs, jo gudrais nobeidz savu mācību ar šādu lielisku ķērienu. Cērtot ap galvu, tam griezās melns mušu gredzens un spindzēja 15, 15, kad gudrais vakarā nolika savu cirītu un kociņu un ļaudis šķīrās, tas ķēra roku mušās un sviela tās viņiem pakaļ. Mušas ieķērās gājēja matos un spindzēja 15, 15, visa pilsēta dūca 15,
un visi iegrozīja savu dzīvi saskaņā ar 15, jo tas bija lēts un visiem pieejams skaits. Un nebija nekā ne lielāka, ne mazāk par 15. Visas vērtības maksāja 15, visi pielūdza 15. Un ikdienas uz laukiem un ielām gudrības kalēja cita savā kociņā 15. Pie viņa altāriem atnāca gudrais, kas bija skatījies dēklas spogulī. Tam mati bija sirmi, kā vecs sudraps, pierē nosūbējusi domās kā dzeltens lauka akmenis. Kur šai pilsētā ir gudrības templis? Labie ļaudis, kas var aizvest turp? Mums tempļa nav, gudrības kalējas piecīgas mairītams atbildēja. Ļaudis brīnījās svešniekā. Vai jums neviens vairs nemācās? Mācās gan. Mēs kaļam katru dienu, bet mūsu gudrība viegla, un visi viņu zina. Redziet, un viņš iesāka klanīties uz savu kociņa, cērt, cērt, ko es cērt, 15, ja kas netic, lai nāk skatīt, še būs atrast 15. Redziet, te ir 15, izskaitiet paši, jūs varat pārliecināties, es galvoju par katru strīpiņu. 15 svešnieks nopūtās, viņa acis iedegās, dodat to skaitīt bērniem un uvagiem. Mans skaits ir miljons. Miljons? Ko viņš runā? Kas ir miljons? Ļaudis nicīgi smietimies jautā viens otram. Bet gudrības kalējs nopietni paskatījās uz svešo, sita ar tuklo pirkstiņu pie gudrās pieres un kratīja galvu. Ārprātīgs, ārprātīgs! Bet svešais saslējās un runājušiem ļaudīm svešā balsī un svešā neredzētā spēkā. Miljons ir zvaigžņu jūra, miljons ir smilšu kalns, miljons ir zelta drūva, pilna nezināmu graudu, miljons ir mūža mežs. Laižat upi caur sietu un skaitat ūdens pilienus, laižat jūras smiltis caur pirkstiem, tad jūs redzēsiet miljonu. Izskaitat apsirkņus, izskaitat zvaigznes, debesīs 100 zvaigžņu logu, katrā logā miljons, aiz katra miljona miljonu bezgalība, bezgalībā staigājot soļis skan kā marmurā. Bet pilsētnieki bija staigājuši tikai pa pelēkām ielas akmeņiem. Kā viņi varēja to saprast? Ārprātīgs, gudrības kalēja kratī galvas, ārprātīgs pūlis kliedza un raustīja viņa aiz drēbēm. Ej, miljon, miljonāri! Svešnieks ilko runāja, bet mušas aizdūca viņa vārdus. Gudrības kalēja locījās uz saviem altāriem un klabināja cērt, cērt. Svešnieks atstāja pilsētu. Viņu izvadīja ļaudis, kā bērni izveda muļķīti no ciema. Citi smējās un rausti viņa aiz drēbēm, citi nožēloja viņa ārprātību, līdzietīgas skuķis bāzi viņam pīrāgu šķiešā, un atstāja to, kad vakar stumsa aiz pilsētas vārtiem. Gudrais stāvēja naktī savu mežu krēslā. Pret tumšo mežu spalgi mirdzēja zvaigznes, zālē gulēja vēs rasa. Viņa vaigi bija valgi, acis pilnas bēdu. Tad klus atnāca dēkla, rasa no zāles netraukdama. Tā noglaudīja savu zelta rociņu un salto vaigu, sniedz viņam sarkanu sēnīt ar balti mirzošiem raibumiem. Mušmire, tev pa priekš ir jāizsprādzina mušas, citādi tevi neviens nedzirdēs. Ļaudis nav ļauni, tikai mušas viņiem tā aizdūkušas ausis, ka viņi vairs nekā nesamana. Tā būs vislabākā zāle. Un gudrais sēja mušmires. Ap viņam tekāja skudras, tās uzsūca skudru ģifti. Ap viņam locījās čūskas, sēņu kāti mirdzē no ģiftīgām sieklām. Reiz nakti gudrais noliks viņus uz ielām, tad mušas sāk sprākt un visa pilsēta smirdēs. Visas galvas smirdēs un ļaudis ar ievumu sukās mušas no matiem. Un pilsētā reiz paliks kluss, un ļaudi sāks klausīties un domāt. Un smieklīgi viņam izliksies gudrības kalē ar saviem cirīšiem. Tie apgāzīs viņa altārīšu šos kurpnieka galdus, un cels gudrībai templis skaistākā kalnā.
Pie toņa lūkām dienām naktīm stāvēs jauni un veci vīri, sievas un meitas un skaitīs saules un zvaigznes. Varbūt viņi kādreiz izskaitīs līdz miljonām, un viņu soļi sāks skanēt bezgalībā kā baltā marmurā. 1907.